Iekšpagalmā Embūtes ielas 49, Ugāles ielas 28 un Celtnieku ielas 10 māju pagalmā tīkli jau izbūvēti un tiks veikta seguma atjaunošana virstiem, kā arī turpināsies tīklu uzbūvi nākošajos posmos. Pakāpeniski darbi uzsākti arī pārējos projektā paredzētajos objektos. Strādiņu ielas 7A iekšpagalmā, kur pašlaik darbi veikti jau 50% apmērā, Lielā prospekta 68A, kā arī Celtnieku ielas 2A un Celtnieku ielas 6 iekšpagalmā. Noslēdzoties minētajiem būvdarbiem, iedzīvotāji iegūs nevien sakārtotas apakšzemes komunikācijas, kas uzlabo pakalpojumu kvalitāti un mazina avāriju risku, bet pateicoties pašvaldības atbalstam un finansējumam, arī atjaunotu pagalmu brauktuvi un ietvju segumu, atjaunotu apgaismojumu, sakārtotu zaļo zonu un citus virszemes infrastruktūras labiekārtojumus. Iedzīvotājiem pilsētas viesu ērtībām nopietnāki darbi nākošos projektā paredzētajos objektos tiks uzsākti pēc Ventspils pilsētas svētkiem augusta sākumā. Tajos tiks veikti kanalizācijas kolektora atjaunošanas darbi, pielietojot jau minēto odrēšanas metodi, kas ļauj kanalizācijas cauruli atjaunot, neuzrokot ielu un būtiski netraucējot satiksmi. Darbus projekta ietvaros visos 9 objektos veic SIA ostas celtnieks, pārbūvējot kopā 391 metru ūdensvada un 3941 metru paštecas kanalizācijas tīklu, bet būvuzraudzības pakalpojumus veic SIA Lakalne. Darbus visos objektos plānots pabeigt līdz oktobra beigām. Projekta kopējās izmaksas plānotas 2,4 miljonu eiro apmērā. Tai skaitā Eiropas Savienības kohēzijas fonda finansējums 78% no atbalstāmajām izmaksām jau 1,55 miljonu eiro. Pārējais pašvaldības SIA Udeka līdzfinansējums.